Labu vakaru, kanāls darbnīca, puiši meitenes. Atkal mazais video. Skatāmies ārā pa logu, viss ir sasnidzis, apsnidzis. Klausaties, gribēju atkal kaut kādu ierakstīt. Kādu ziņu atkal ierakstīt visiem? Klausaties. Tēma vienkārša par glābšanos. Par glābšanos, cik man interesanti iznāk, redz, es par cik sludinu Kristu cilvēkiem un stāstu par glābšanos. Tad, nu, te tāds neliels stāstiņš ir par to, kā cilvēki uztver, kas ir glābšanās un vai vispār uztver, vai saprot, vai nē. Jo glābties var it kā no daudz kā. Un, ja tā padomā, nu, tā latviešu vārds glābties vai glābšanās var sākumā likties, nu, kā es teicu, izglābties, ja glābties ir diezgan plašs tāds jēdziens, vai ne? Bet mums jāsaprot, ka tas viss ir Bībeles gaismā, ko Dievs par to saka, par dievišķo glābšanos. Un gribēju tādu pēdējā laika, nu, tādu notikumu saistībā ar to glābšanos arī tā pieminēt. Man ir onkols gados vecs. Nezinu, pieļauju domu, ka pār pa 90 gadi, bet okei, lai nu būtu. Onkols pie labas veselības un brauc ar mašīnu. Un kaut kā tā, kas, protams, ir liela dieva žēlastība. Un, kā es teicu, mans tēvs ir miris jau traģiskā autoavārijā. Un viņš gāja bojā tieši tādā vecumā, kāds ir tagad man, 53 gadi. Bet viņa brālis ir dzīvs, un tad runa ir par šo onkoli. Nu, lūk, un es, protams, redzēdams, kā es jau tur laikam par Raimondu Paulu un par ko biju uzrakstījis, ir man tāds viens video par Raimondu Paulu, nezinu, krieviski, latviski, neatceros. Tad viņā ir rakstīts, ka Raimondam Paulam jau arī, nu, ir, kā es saku, pēdējie metri, ja? Pēdējie metri, pārpa pusmiljonu, kā mēs sakam, mašīnai nobraukums. Un Raimonds Pauls un pārējie visi, kas ir, nu, plus mīnus tur, pārpa 80, ap 90, nu, būsim godīgi, pēc Bībeles ir skaidri un gaiši pateikts, ka tiem cilvēkiem iet pēdējie metri, nu. Tāpēc, ka Bībeles saka, 70 gadus jādzīvo ir, tad Dievs saka, nu, kam laba veselība 80, un kam liela Dieva žēlistība tiem 90. Nu, kaut kā tā, tāpēc mums jāsaprot, ja tev jau ir 70, tad tu jau var sakot, jau esi dzīves mironis. Nu, tā, smējies, nesmējies, bet pēc rakstiem ir tā. Lūk, sludinot Kristu, arī es komunicējis ar onkoli. Un esmu mēģinājis kaut kādā veidā uzsākt sarunu. Jo es, protams, ar katru cilvēku, ar ko es satiekos, un es zinu, kad es ar viņu runāšu par Kristu, par Jēzu, par glābšanos, tad es mēģinu saprast, uztaustīt, teiksim, to, kā sākt, kad sākt, ko teikt, ko neteikt. Nu, var sakot, es mēģinu, ja nav tāds šablons, visiem sakam vienu vienā laikā. Ļoti dažādās situācijās nokļūstam, ļoti dažādi, nu, var sakot, teksti un iespējas un noskaņojumi cilvēkiem un atmosfēra apkārt un vispārējais. Bet par Kristu neteikt nevar. Par Kristu neteikt nevar. Ir jāsaka, jo tāpēc, ka tas ir jautājums, kas nav 5 eiro vērts vai 10 kādreiz, tur ai, nu, pakāsīs 10 eiro, tur ai, štrums, uztaisīju mazu iemaksiņu, tur, kas tur nepatīk, ai, es neiešu, nu, ai, lai tas 10 eiro štrums nav liela nauda, vai ne? Piekrītiet. Ļoti bieži mums šitādas situācijas ir dzīvē, un mēs kaut kādus sīkumus esam gatavi norakstīt un kaut ko tā. Bet jautājums par glābšanos, salvation angliski, ja, salvation, glābšanās, tas ir mūžības jautājums. Tas maksā to, kur cilvēka dvēsele paliek pēc nāves. Bībele saka, ja Kristus, ja tu neesi nomiris Kristu, jeb ar Kristu Jēzu savā dzīvē, dzīves laikā sastapies neisi un ar viņu neisi, kā saka, nomiris ticībā uz viņu, ka viņš tev augšā un cels, ka viņš ir Dieva dēls, tad tev ir bēdīgi, tad tev ir beigas, tad Bībele saka, ka būs tā daļa, īsi un konkrēti būs tiesa, kurā cels visus cilvēkus augšā,
Un tie, kas nebūs ar Kristu, viņi šobrīd pirmkārt, pirms šīs tiesas dienas Bībele saka, ka visi šie cilvēki ir ellē. Bet pēc tam Dieva vārds skaidro, ka no šīs elles, tā kā būs lielā tiesa Dieva priekšā visiem cilvēkiem, ja visai cilvēcei, tad viņi no elles Dieva priekšā saņēmuši šo savu, nu šo savu it kā bargo, bet godīgo, krieviski spravedļivī, ja, jo Dievs ir taisnīgs, taisnīgo, šo savu taisnīgo lēmumu. Dievs godīgi un taisnīgi pateiks, tu savas dzīves laikā nenāci pie Kristus, tev piedāvāja, tu lasīji, tev sūtīja SMS, kas tev stāstīja, tevi centās evanģilizēt, tev centās iedot, nezinu, traktātiņu, bukletiņu. Es nezinu, tik daudz ir veidi, kādos cilvēks dzīves laikā par Kristu dzirdēja vai dzird vai dzirdēs. Ja? Veidi ir daudz un dažādi, un neviens cilvēks nevarēs pateikt, ka nedzirdēja. Ja? Vismaz Dievs tā saka, ka kamēr visiem būs nosludināts Kristus, evaņģēlijs pasludināts, tikai pēc tam nāks gals, nu, beigas visam, kā mēs sakam. Ja? Tad Dievs tā izskaidrojas. Nu, lūk, līdz ar to dzīves laikā, ja tu būsi noraidījis, Dievs godīgi un taisnīgi pateiks, tagad ej, un es tevi iemetu uguns jūrā, jeb krieviski giena ognennaja, jeb angliski laikam bija tas lake of fire, ja? Lūk, tā kā lake of fire, tas ir ezers, ezers jūra, ja? Nu, lūk, un tas būs godīgi un taisnīgi, jo šobrīd, kad tu pieeji pie cilvēkiem un sāc par Dievu, par Kristu, nu, piemēram, ļoti maz atkāpīte, es tikko biju pie viena cilvēka, no kā es pērku pienu, un dažas stundas atpakaļ šis cilvēks man zvanīja, un tāda situācija bija, kad nu, es arī esmu viņam un viņa ģimenei uzlicis aci, un par Kristu tur esmu dažādos veidos ieteicies, ieminējies, devis mājienu, tad gluži tā nav, ka viņi nezina, ka es ticu Kristum, ja? Bet es baigi neuzbāžos, bet cenšos turēt roku uz pulsa, un pie katras iespējas to atgādināt, un pateikt, un tā kā pilināt, kā mēs sakam, ja? Un es pulksten, nezinu, divos, trijos zvana šis cilvēks, vajadzēja vienu lietu izdarīt tā kā rīt. Viņš zvana un saka, Klau, nevar šodien tagad. Es saku, Klau, bet šodien jau svētdien. Es saku, es jau domāju, ka tu ar kundzi esi baznīcā un dievkalpojumā un kaut ko par Jēzu. Un cilvēks atbild, nē, man Jēzus šobrīd nav prioritāte. Ja? Nu, draudzīga saruna, viss forši, viss tā, mēs sarunājām, ka es tomēr būšu šodien, tur aizbraucu, izdarīju, kas vajadzīgs ātri, ja? Bet ko cilvēks pateica, un man tas bija ļoti svarīgi, jo, ja es viņam sludinu, man jāsaprot, kādā kondīcijā šis cilvēks ir, cik tuvu, cik tālu, ja? Un cilvēks pasaka, ka viņam Kristus nav prioritāte, nu, teiksim, tā šobrīd dzīvē, dzīves posmā, vai šodien, vai šai dienā, vai tagad sauciet, kā gribiet, ja? Nu, labi, jau šāda atbilde, bet man tas arī derēja, es gribēju saprast. Un atgriežamies pie mana onkoļa. Onkolim arī es esmu mēģinājis te atbraucis, onkolis ir bijis ciemos, arī es esmu visādos veidos aicinājis, vilinājis šurp, lai varētu parunāt par Kristu, lai neviens netraucē, nekādi tur radinieki vai vēl kas, un tieši aicinājis te pie sevīm uz savu stikla māju, jā. Un jā, onkolis bija atbraucis vienreiz, un mēs runājām, un es teicu, ka man ir kanāls YouTube, un ka es sludinu un stāstu un daru, un kad nu, diezgan aktīvi ņemos, un visu stāstu, kas uz sirds, un pagātne, un tagadne, un nākotne, un viss atklāti. Runāju visādi video uzņemti un tā, un es arī viņam ieminējos par glābšanos, un, protams, redziet, ko cilvēki domā ar to glābšanos. Man viņš uzreiz saka, a tu zini, kā tur kara laikā es tur maziņš būdams, kur tur, ko tur glābos vai izglābos, ja? Nu, es tālāk neko nestāstīšu, jo vienkārši svarīgākais bija tas, kad cilvēkam šobrīd tu sāc runāt un piemini kaut kādu šādu te glābšanos, ja?
Tad cilvēki zem glābšanās nesaprot šo dievišķo, ja, šo dvēseles glābšanu. Nu, es nepārmetu nevienam, ne arī onkulim, bet vienkārši tā interesanti, tas tāds novērojums, ko es arī ar jums dalos un stāstu. Kā cilvēki uztver vat, par to kaut kādu glābšanos, par glābšanos, un redz, viņam konkrēti nāca gadījumi prātā tie, kādi viņš kaut maz būdams, tur karš un kas un visu un kur ko, un saka, vai Andrīt, zini, cik reizes es tur ko tur izglābos vai glābos vai kā man tur, kas tur, nu, nu vat, tā jau ir cita veida glābšanās, protams. Vai ne, šī miesīgā, kad jā, Dievs ir pakārtojis, ka šis cilvēks tiešām ir tur vat, glābies, un tas var teikt ir Dieva žēlastība, bet nu, glābts ir pagaidām tikai šī miesa, kā mēs sakam, miesa ķermenis ir glābts, ja šis onkols nomirst bez Kristus, tad viņš aiziet, kā jau es teicu, Bībele saka uz elli, un Dieva tiesā tiek iemests uguns jūrā uz mūžīgiem laikiem, un tad cauri, tā vairs nav glābšanās, tāpēc redziet, cik ir svarīgi šobrīd, kamēr cilvēki ir dzīvi, saprast, ka tev ir jāglābjās, un ne jau miesai, jo Bībele saka, miesa un asinis neieies debesu valstībā, tie ir mirstīgi, tie ir grēcīgi, tie šeit paliek pa pīšļiem, Dievs iedos jaunu ķermeni, jaunu miesu, jaunu visu, jaunu radīs, ja? Un vienus, lai celtu augšā dzīvībai, debesīs, kas būs Kristu, ja? Jēzu, kas būs atgriezušies no saviem grēkiem, pārstājuši grēkot un sākuši klausīt Kristumu, jo atslēgas vārdi ir ticēt un klausīt, divi vārdi, ticēt, klausīt, tu nevari ticēt Dievam bez paklausības un savukārt otrādi vispār nav iespējams, vai ne, kaut ko klausīt kādam, kam tu netici. Nu tāldi, zēnu, meitenes īsais šis te, lai jūs saprastu, kā man šobrīd iet ar cilvēkiem, kā es evaņģelizēju, kas notiek, kā uztver glābšanos un tādas manas īsās pārdomas par glābšanos tēmu.